Šodienas video būs Zola lāzeru līmeņrāžu apskats. Čau visiem! Bet pirms mēs sākam, ieliec šim video laiku un paraksties uz kanālu. Uzņēmums jau no 1949. gada ražo līmeņrāžus un skaitās viens no top līmeņrāžu ražotājiem pasaulē. Un jau kādu laiku uzņēmuma Zola sortimentā ir arī lāzera līmeņrāži. Un šodienas video mēs apskatīsim praktiski visus aktuālos modeļus, kas ir pieejami uzņēmuma sortimentā, sākot ar vienkāršākiem modeļiem, vienkāršiem darbiem un beidzot ar rotējošo lāzeri jau nopietniem profesionāļiem. Apskatīsim katru no mērinstrumentiem tuvāk, arī viņu tehniskos parametrus, tālāk katrs no jums pats varat izlemt, kurš no mērinstrumentiem jūsu ikdienai būtu vispiemērotākais. Visi Zola lāzera līmeņrāži nāk šādos transporta koferos. Ērti meistaram transportēt, kā arī pasargā pašu mērinstrumentu no sabojāšanas. Sāksim apskatu ar visvienkāršāko lāzerstaru līmeņrādi, kas ir Zolas sortimentā. Ir šāds te maziņš kruslīnija lāzers ar nosaukumu Smart. Lāzeru darbina divas 2A baterijas, kuras šo mērinstrumentu nepārtrauktā darbībā spēj nodrošināt līdz pat 20 stundām. Precizitāte šim lāzerim ir plus mīnus 0,5 mm uz metru, un attālums, kādā šo lāzerstaru šim mērinstrumentam var redzēt, ir aptuveni 10 metri. Pats instruments nāk šādā mazā kastītē, attaisot vaļā, var redzēt pats instruments. Un komplektā nāk divas 2A baterijas. Tas arī viss. Vienkārši, tajā pat laikā ļoti noderīgs ikdienas darbiem. Arī kompakts, viegli var ielikt arī kādā, piemēram, instrumentu kastē vai arī instrumentu somā. Putekļu un mitruma aizsardzības klase šim mērinstrumentam ir IP42. Tas nozīmē, ka paredzēts tikai un vienīgi iekštelpās, kurās nav putekļu vai arī nav mitruma. Nākamais modelis ir Zola Crossline Green X. Kā jau nopratāt pēc nosaukuma, Green X, tas nozīmē, ka šim mērinstrumentam lāzerstars jau ir zaļā krāsā. Šis lāzera līmeņrādis jau darbojās pulsa režīmā, respektīvi viņš jau ir savietojams darbā ar lāzerstaru uztvērēju. Mērinstrumentu darbina jau 3 2A baterijas. Darbības attālums bez uztvērēja ir līdz 20 metri, ar uztvērēju 80 metri. Nepārtrauktā režīmā, strādājot ar abiem lāzerstariem vienlaicīgi, gan vertikālo, gan horizontālo, baterijas nodrošina darbības laiku līdz pat 8 stundām. Precizitāte šim līmeņrādim ir plus mīnus 0,2 mm uz metru. Nāk šādā koferī, priekšpusē ir mērinstrumenta attēls, aizmugurē ir visa gan tehniskā informācija par šo te mērinstrumentu, gan arī viņa iespējamā pielietojamība. Šādi izskatās komplektācija. Pats instruments. Komplektā nāk 3 2A baterijas. Tad ir speciāls adapters šīm te baterijām, ko izmanto mērinstruments. Ir iespēja iegādāties arī litiju-jonu akumulātoru, kas ir paredzēts speciāli priekš šī un vēl dažiem Zolas lāzera līmeņrāžu modeļiem. Komplektā nāk kronšteins, lāzera līmeņrādis, ir, protams, lietošanas instrukcija. Un vēl šeit komplektā ir ielikts šāds makets, kas parāda to, ka šis lāzerstara līmeņrādis ir paredzēts darbam ar uztvērēju. Interesanti, ka šim mērinstrumentam apakšā ir tāda grozāmas kājiņas ar gumijas ielikņiem, kur jūs noliekat uz pamatnes, viņš stāv stabili. Plus viņš atļauj ērti šo instrumentu grozīt ap savu asi, tādējādi nenobīdot no centra. Šādi izskatās šis te zaļais stars. Augšpusē ir divas LED gaismas, viena parāda baterijas stāvokli un otrs, kad ir ieslēgts šis te pulsa režīms, lai strādātu ar uztvērēju. Kā arī šeit pa vidu ir poga, ar kuras palīdzību jūs varat ieslēgt vertikālu vai horizontālu līniju vai abas divas kopā. Un tajā brīdī, kad jūs instrumentu sagāžat vairāk par tiem plus mīnus 4 grādiem, šī te lāzerstara līnijas mirgo, tādējādi jums signalizējot par to, ka instruments nespēja nolīmeņoties. Jūs viņu esat novietojis tādā vietā, kas ir vairāk par 4 grādi.
Ja mēs runājam par šo te statīvu, kas nāk komplektā, tad tik funkcionāli kāds ir šim modelim, es tiešām nebiju redzējis. Pirmkārtām aizmugurē ir knaģis, ar kura palīdzību jūs varat šo te kronšteinu nostiprināt uz kāda materiāla. Pie tam šī materiāla biezumu jūs varat pieregulēt. Ja, un ar šo skrūvi nofiksēt. Kā arī ir vieta, kur jūs varat ieskrūvēt sienā skrūvi vai naglu un tādējādi šo te instrumentu pakarināt. Nākamais, noņemot nost, viņš turās uz magnēta. Šeit ir magnēts, jūs varat jau piestiprināt šo kronšteinu pie kādas metāliskas virsmas, tālāk saglabājot iespēju viņu pakarināt arī uz kādas skrūvas vai āķa. Un tālāk pats interesantākais. Šeit stiprinās pats līmeņrādes, un tālāk ir šajā pusē skrūve, ar kuras palīdzību jūs grozat pa 180 grādiem šo mērinstrumentu pa labi pa kreisi. Priekšpusē ir skrūve, ar kuras palīdzību jūs tā kā nobīdat šo te centru pa labi pa kreisi. Tālāk ir skrūve, ar kuras palīdzību jūs varat pabīdīt visu mērinstrumentu šādi. Tas nozīmē, ka jums iespēja uzlikt arī citus modeļus tieši uz šī kronšteina, ja jūs viņu iegādājaties, piemēram, atsevišķi. Un pēdējais ir šī te skrūve, ar kuras palīdzību jūs varat pacelt visu lazerstaru līmeņrādi uz augšu un uz leju, tādējādi precīzi noregulējot, piemēram, horizontālo līniju. Un šeit ir tāds slēdzīts, ar kura palīdzību jūs varat nofiksēt, lai instruments nejauši neizregulē šo te iestatīto pozīciju. Statīvam apakšā ir 2 vītnes, 1/4 daļa un 5/8 daļas, lai jūs varētu izmantot arī ar līmeņrāžiem paredzētajiem statīviem. Putekļu un mitruma aizsardzības klase šim mērinstrumentam ir IP54. Tas nozīmē, ka instruments ir drošs pret kaut kādām ūdens vieglām šļakatām, vai arī nelieliem putekļiem telpā, vai arī ārpus telpas. Restīvi šo mērinstrumentu jūs varat izmantot gan iekštelpās, gan arī ārā. Un interesants lāzera līmeņrāža modelis Zolas sortimentā ar nosaukumu Flox. Šis, varētu teikt, ir tāds kombinētais lāzers, jo vienā režīmā viņš projicē šo krustlīniju lāzeru uz sienas, savukārt otrā režīmā viņš projicē krustu uz grīdas. Šis mērinstruments jau būs piemērots tiem, kas nodarbojās ar flīzēšanu vai arī, piemēram, grīdu montāžu. Lāzera precizitāte grīdas lāzeram ir apmēram +- 0,3 mm uz metru, savukārt sienas lāzera režīmā +- 0,5 mm uz metru. Putekļu aizsardzības klase šim instrumentam ir IP54, sienas lāzera režīmā darbības rādijus ir aptuveni 10 metri, grīdas lāzera režīmā darbības rādijus jau ir līdz 30 metri. Šāds izskatās iepakojums. Attaisam vaļā. Brilles, labāka sarkanā stara redzamībai, dokumentācija, ātrā instrukcija, 3 2A baterijas, tad ir šis te baterija adapteris, līdzīga sistēma kā Crossline X modelim, un pats mērinstruments. Mērinstruments izskatās šādi. Augšpusē ir slēdzis, ar kuru palīdzību jūs ieslēdzat sienas režīmu vai pārslēdzat lāzerstaru, kas projicējās uz grīdas. Ir uz šādām te gumijotām kājiņām un neatkarīgas pamatnes, kas grozās un kuru iespējams ir pieregulēt precīzi ar šo te skrūvi. Kā arī šeit ir 2 vītnes, 1/4 daļa un 5/8 daļas, lai jums būtu ērti strādāt ar statīvu. Aizmugurē atrodas bateriju nodalījums, ieliekam iekšā šo te adapteri vai nu ar šīm te 2A baterijām, vai arī ar speciālo litiju-ionu akumulātoru. Viss atkarīgs no tā, cik jūs daudz laika ar viņu strādājat. Un tālāk augšpusē ir slēdzis, ieslēdzam pa kreisi, tiek ieslēgts šīs te krustas, kas tiek projicēts uz sienas. Ar šo te skrūvi aizmugurē jūs varat precīzi pieregulēt, pa labi vai pa kreisi. Izslēdzam un pagriežot pa labi, instruments ieslēdz šo te lāzeri, kas projicē
krustu uz grīdas. Nepārtraukts darbības laiks ar baterijām ir aptuveni 9 stundas grīdas režīmā un 40 stundas projicējot lāzeru uz sienas. Savukārt, ja jūs izmantošiet šim lāzerim Zolas litija-jonu akumulātoru sistēmu, tad šis lāzers grīdas režīmā jums darbosies 24 stundas, savukārt sienas lāzera projekcijas gadījumā jau līdz pat 65 stundām. Nākamais apskatā mums ir modelis Zola Atlas Green. Darbojās uz 4 2A baterijām. Šis lāzera līmeņrādes projicē gan krustlīniju lāzeru, kā arī papildus vienu plakni blakus. Kā arī lāzera līmeņrādim apakšā ir lāzera stara punkts sarkanā krāsā. Darbinot visas lāzera diodes, šīs baterijas nodrošina nepārtrauktu darbību līdz pat 6,5 stundām. Atlas Green nāk šādā koferī, tieši tāpat kā iepriekšējiem modeļiem. Ir gan ilustrācija, gan arī sīks tehniskais un pielietojumu apraksts šim te mērinstrumentam. Šādi izskatās komplektācija pats instruments. Komplektā nāk 4 2A baterijas, ērta vieta, ja jūs esat jau ielicis baterijas instrumentā, jūs varat rezerves baterijas uzglabāt, piemēram, šeit. Tālāk ir brilles, lai ērtāk saskatītu zaļo staru. Un nāk 2 šādi kronšteini, kas ir kā pārējs, kas palīdz šo instrumentu jums piestiprināt uz statīva ar 5/8 vītni, vai arī uzlikt uz statīva ar 1/4 vītni. Tālāk nāk instrukcija. Solas klasiskā ātrā instrukcija, kas ir, manuprāt, viena no ērtākajām un labākajām, kādu man ir nācies redzēt. Kā arī šeit ir makets šim te lāzerstaru uztvērējam, kā arī paredzēta šajā koferī viņam vieta. Pats instruments, augšpusē ir vadības pogas, ar kuras palīdzību jūs varat ieslēgt kādu no līnijām. Aizmugurē ir baterija nodalījums. Nāk viņš uz šādām te regulējumām kājām ar gumijas tādiem galiem, lai instruments būtu stabils un neslīdētu. Apakšā ir šī te skrūves vieta, kurās jūs varat ieskrūvēt pārēju, kas jums nobīda viņu tā kā no šīm te kājām, un tādējādi paceļot uz augšu, jūs viņu mierīgi varat uzlikt uz statīvu. Turās stabili, neslīd, uz korpusa ir ieslēgšanas poga, kā arī abās pusēs ir skrūve, kuru grozot, jums ir iespēja precīzi pieregulēt šo te lāzeru staru. Kā arī, protams, jūs varat grozīt viņu šādi ar roku. Ieslēdzam instrumentu, un pagaidām ir viena horizontālā līnija, pieliekam otru vertikālo līniju, un ieslēdzam arī trešo, kas ir kā sāna līnija. Šeit apakšā var redzēt, ir sarkans punkts, kas norāda līmeņrāžu centru. Arī šim instrumentam ir jau iespēja ieslēgt viņu režīmā, ja jūs vēlaties šo te lāzerstaru nolikt kādā leņķī. Šeit ir tā trešā poga, mēs viņu nospiežam, paturam 5 sekundes, un instruments ieslēdzās. Mēs varam ieslēgt vai izslēgt kādu no līnijām, vai ieslēgt visas kopā, un mums ir iespēja sagriezt šādi instrumenti. Kā redzat, ik pa 4 sekundēm lāzers iemirgojās, tādējādi brīdinot jums, kad jūs strādājat šajā nolieces režīmā. Slēgšana notiek pavisam vienkārši. Vēlreiz nospiežam to pogu, un instruments ir izslēdzies. Ja mēs ieslēdzam šādi, instruments jau darbojās šajā pašlīmeņošanās režīmā. Lāzerstara precizitāte ir +- 0,2 mm uz metru, putekļu un mitruma aizsardzības klase IP54. Lāzerstara darbības attālums bez uztvērēja ir līdz 25 metri, savukārt darbojoties ar uztvērēju līdz 80 metri. Nākamais apskatā ir lāzera līmeņrādes Plano 3D Professional. Ir arī modifikācija ar versiju Plano 3D. Galvenā atšķirība starp šiem te instrumentiem ir tikai komplektācija. Professional versijā komplektācija ir daudz bagātāka nekā parastajā Plano 3D versijā. Šie lāzeri ir zaļā stara lāzeru mērinstrumenti. Ir samērā jauns modelis visā Zolas lāzerstaru sortimentā. Šis lāzeru mērinstruments tiek jau darbināts ar akumulatoriem.
18650 lādējami ar pilnībā uzlādētiem šiem akumulatoriem. Lāzerstara darbības laiks ar ieslēgtiem vienlaicīgi visiem 3 lāzerstariem ir aptuveni 8 stundas. Plano 3D Green Professional komplektācijā mēs redzam brilles labākai stara uztveršanai, strāvas adapters lādētājiem, akumulātoru bateriju lādētājs, kabelis, kas savieno lādētāju ar strāvas pārveidotāju, lāzera mērinstrumenta stiprināšanas kronšteins, mērinstruments, un šeit ir vieta paredzēta lāzerstara uztvērējiem. Vadības panelis arī var atslēgt vai ieslēgt kādu no stariem. Apakšpusē ir vieta 2 stiprinājumiem, lielajam statīvam, mazajam. Apakšā ir vāciņš, kurā ir šie te akumulātoru elementi. Kreisajā pusē ir instrumenta ieslēgšanas poga. Statīvs, magnētisks. Šeit ir arī vieta, kur jūs varat šo kronšteinu pakarināt, piemēram, uz kādas skrūves. Tālāk mikroregulācija uz augšu uz leju ar šādiem te 2 elementiem. Un priekšpusē ir regulācija, kad jūs to instrumentu varat pagriezt pa labi vai pa kreisi. Neliels, ļoti vienkāršs, bet pietiekami funkcionāls šāda tipa līmeņrāžiem. Ieslēgsim līmeņrādi, un šeit augšpusē deg zaļas krāsas diodi, kas liecina, kad instruments ir izlīmeņojies un ar viņu var sākt strādāt. Nospiežot pogu mode, 3 nomirgo lāzeri, tas nozīmē, kad instruments ir ieslēgts pulsa režīmā, tādējādi šo staru uztver stara uztvērējs. Nospiežot vēlreiz, lāzeri nomirgo atkal 3 reizes, tādējādi signalizējot, kad viņš ir atslēgts no šī te pulsa režīma, lai varētu strādāt ar lāzerstaru uztvērēju. Ir pogas, ar kurām jūs varat ieslēgt vai atslēgt kādu no stara, un tad, ja instrumenta sagāzums ir pārāk liels un viņš nespēja vairs pašizlīmeņoties, sagāžot šādi te nepārtraukti mirgojot, instruments signalizē, kad ir šis sagāzums pa lielu un viņš vairs nespēja pašizlīmeņoties. Savukārt, ja jūs gribat strādāt režīmā, kad jūs vajag šo te lāzerstaru sagāzt daudz lielākā leņķī, izslēdzam instrumentu, mode poga, nospiežam un paturam 5 sekundes. Iedegās sarkanas krāsas diodi, kas signalizē par to, ka jūs pirmkārtām esat ieslēdzis režīmā, kad jūs šo staru varat sagāzt, cik jums viņu vajag, kā arī pats lāzers reizi 4 sekundēs nomirgo. Un tādējādi jūs varat šos starus tagad sagāzt, kādā vien leņķī jums ir nepieciešams. Lai izietu no šī režīma ārā, atkal jānospiež poga mode, jāpatur un instruments ir izslēgts. Lāzerstara precizitāte ir plus mīnus 0,3 mm uz metru. Lāzerstara darbības radius ir 30 metri ar uztvērēju līdz 80 metri. Putekļu un mitruma aizsardzības klase šim instrumentam ir IP54. Varat strādāt ar viņu gan iekštelpās, gan arī ārpusē, kā arī nebaidīties no tā, ja viņam tiek virsū kaut kādas ūdens šļakats vai arī nedaudz putekļi. Un visu beidzot, rotējošais lāzers. Ir iespējams viņu darbināt gan šādi te horizontāli, gan arī vertikāli. Šis ir sarkanā stara rotējošais lāzera līmeņrādis, kā arī šim mērinstrumentam vēl ir viens stars šeit ar punktiņš uz augšu, vai arī šajā gadījumā horizontāli. Instrumenta darbības radius bez uztvērēja ir aptuveni 20 metri, savukārt ar uztvērēju jau līdz 300 metri radiusā. Lāzerstara precizitāte ir plus mīnus 0,10 mm uz metru. Kā arī IP aizsardzības klase šim mērinstrumentam jau ir IP66. Tas nozīmē, ka jūs ar šo instrumentu varat strādāt jau diezgan skarbos apstākļos, piemēram, lietus laikā. Arī šis lāzera mērinstruments tiek darbināts ar litiju-ionu 18650 akumulatoriem, kas pie pilnas uzlādes nodrošina līdz pat 40 stundu nepārtrauktu darbību. Komplektācija rotējošajam lāzerim. Nāk komplektā lādētājs šiem te litiju-ionu
akumulatoriem. Komplektā nāk 2 akumulatori, strāvas adapters, kabelis lādēšanai, instruments un Zolas rotējošiem lāzerim komplektā nāk vēl lāzerstara uztvērējs, 4 2A baterijas lāzerstara uztvērējam un šis te lāzerstara uztvērēja kronšteins, kas ir paredzēts mērlineālam. Lāzerstara uztvērējs samērā vienkārši pēc funkcijām. Ir 3 skaņas līmeņi, izslēgts, 1. un 2. skaņas līmenis, kā arī iespējams nolasīt šos te rādījumus mērinstrumenta aizmugurē. Rotējošais lāzers, priekšpusē ir vieta akumulatoriem. Ļoti būtiski šiem akumulatoriem nesajaukt polaritātes, jo viņi ir diezgan jaudīgi. Šeit priekšpusē ir ieslēgšanas poga, kā arī aizmugurē ir stiprinājuma vītne 5 astotdaļām, jau lielajiem statīviem, kā arī ir tāda pati stiprinājuma vītne apakšā. Instrumenta funkcionalitāte ir diezgan vienkārša. Ir viena poga, ar ko šo instrumentu ieslēdz. Tajā brīdī, kamēr mirgo šī zaļā gaisma, tas nozīmē, kad instruments kalibrējās. Šobrīd viņš ir nolīmeņojies un uzsāk darbību. Mērinstrumentu ir iespējams lietot gan kā horizontāli, gan arī novietot šādi vertikāli. Un darbs ar uztvērēju šajā gadījumā ir pavisam vienkāršs. Ir 2 tonalitāšu skaņas signāli, kas jums palīdz orientēties, vai uztvērējs ir jāpaceļ uz augšu vai jānolaiž uz leju. Tas palīdz vairāk apstākļos, kad jūs staru vairs neredzat. Tajā brīdī, kad jūs esat sasniedzis nulles līmeni, tad instruments neizdod nekādu skaņu. Vienkārši apklust. Nospiežot vēlreiz šo off pogu, iedegās ekrāna apgaismojums. Un tieši tāds pats arī otrā pusē. Nospiežot vēlreiz, mēs viņu izslēdzam, un nospiežot paturot, mēs izslēdzam uztvērēju ārā. Uzņēmums Zola ir ne tikai plašs šo te lāzeru līmeņrāžu klāsts, bet arī aksesuāri, kas ir paredzēti darbam ar lāzerstara līmeņrāžiem. Tie ir dažādi statīvi, mērstieņi, dažādi kronšteini šo te lāzerstaru stiprināšanai, akumulatori, lādēšanas ierīces, lāzerstara redzamības brilles, mērķi, kā arī lāzerstara uztvērēji. Un šeit ir jāņem vērā viens fakts. Tad, ja jūs izvēlaties šo te zaļā stara lāzeru līmeņrādi, tad zinat, ka viņam ir speciāls uztvērējs, kas ir priekš zaļā stara. Savukārt sarkanā lāzerstara līmeņrādim ir nepieciešams uztvērējs, kurš uztver sarkano staru. Vēl es gribētu pieminēt būtisku niansi, ko bieži vien meistari neņem vērā. Un šis nav tikai par Zolas lāzeru līmeņrāžiem, bet par lāzeru līmeņrāžiem kā tādiem. Respektīvi, šo instrumentu mērīšanas precizitāti var ietekmēt dažādi faktori. Straujas temperatūras maiņas, dažādi fiziski faktori var ietekmēt šo te mērinstrumentu mērījumu, arī dažādi radioviļņu traucējumi. Uzņēmums apgalvo, ka izmantojot sliktas kvalitātes, piemēram, šos te litiju-ionu akumulatorus 18650, arī tas var ietekmēt šī te stara darbības attālumu, gan arī viņa spilgtuma kvalitāti. Esiet rūpīgi pret saviem mērinstrumentiem. Tas bija apskats par Zolas lāzeru līmeņrāžiem. Paldies, ka skatījāties, liekat šim video laiku, parakstaties uz kanālu un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!